Re, viss ēters ir te! Divkalpojuma laikā temperatūra telpās 5 grādi, segas silta mēteļa. Ar tādu realitāti tagad saskaras dievnami, saņemot pat 5 reizes lielākus rēķinus par apkuri. Dažās lauku draudzēs kurina tikai uz divkalpojuma laiku, bet lielajās baznīcās domā par alternatīvām kurināšanas iespējām. Latvijas vadošās konfesijas kolektīvā vēstulē ar lūgumu palīdzēt pie valdības vērsās jau rudenī. Piņķu baznīcā pirms dažiem gadiem uzstādīja gāzes skatlu. Taču šajā sezonā apkurs rēķini ir tā pieauguši, ka draudz ievies uz taupības režīmu un dievnamā atļaujas uzturēt vien plus 5 grādu temperatūru. Ja mēs vidēji plānojam gada laikā uz gāzi tērēt savus, teiksim, 2 līdz 3 tūkstošus eiro gadā apmēram, tas mums izmaksā draudzēji, tad līdz ar jaunajām cenām, nu, tas bija kā minimums dubuli, tas ir 5, 6, varbūt pat vairāk tūkstoši. Ja, bet, protams, nu, tā, lai komfortabli vairāk stundas atrastos divkalpojumu, man kaut kādu siltumu avotu vajag, un tāpēc mēs tāds izmantojam lokālus, nelielu siltumu avotus, jau tikai uz to laiku, kad mēs atrodamies šeit divkalpojumā vai kādā pasākumā. Arī Jelgavā svētās Annas evaņģēles klutriskā draudze jau rudens sākumā ievies vairākus taupības pasākumus, lai patēriņu par gāzes apkuri samazinātu. Logs nokermetizējam tā, lai tur faktiski nekas neiet cauri, un tad mēs arī domājām pie tā, kādā veidā arī to siltumu, cik daudz laist un cik daudz regulēt. Decembrī mums skatījos, ka samazinājies patēriņš pa trešdaļu. Kā norāda Latvijas evaņģēles klutriskās baznīcas virsvaldē, ir draudzes, kur rēķini ir trīskāršojušies. Un ir arī tādas, kas jau laicīgi ieviesušas alternatīvas apkurs risinājumus. Tā piemēram Bauskas luterāņu draudzes svētā gara baznīcā no gāziskā kurināmā draudz atteicās jau pirms vairākiem gadiem. Pēc 14. gada jau sākām domāt par to, ka problēma ir, ka mēs barojam Krievu aparātu. Un gāzes, par cik nāca no Krievijas, tad mēs kā draudzi nolēmām, ka mēs tomēr labāk pāriesim uz gramavā. Bet ne pilnībā. Katls paralēli mums stāv. Varbūt no kādreiz arī mēs gāzes pakurināsim. Tas nav izslēgts. Arī katoļu konfesijas draudzēs situācija ir līdzīga. Rēķini par apkuri decembrī ir sagādājuši raizes visiem. Pagājušā gada cenu lēciens jau lika tā pārdomāt. Mums te katram objektam atsevišķi tāds salīdzinājums. Nu, tur baznīcai mums vairāk kā 4 reizes, varbūt 4 reizes arī tas kāpiens bija. Tā kā jādomā ir. Nu, pēkšņi apkuras rēķini, elektrības rēķini 3 reizes lielāki. Un draudze jau ir tie paši cilvēki, kas maksā savus komunālos rēķinus. Un mēs nevaram vienkārši dienu mums nesildīt, jo ir ērģeles, ir dažādi kultūra vēsturiski priekšmeti, un atstāt dienu bez apkures, tas būtu pilnīgi neiedomājami. Jā, nu īpaši varbūt paši lauku dienami tur ir iespējams sakurināt uz divkalpojumu laiku un arī atslēgt, ja tur ir apkura ar malku vai ar granulām. Bet divkalpojumi, kas notiek katru dienu, kā lielākās pilsētās, tad tur nav citas iespējas. Tur arī nevar vienkārši iekurt vienā brīdī un pēc tam arī nekurināt. Pagaidām par īpašumu pārdošanu baznīcu draudzes nesteidzas domāt. Tomēr, lai spētu nodrošināt baznīcu pastāvēšanu, Latvijas vadošās konfesijas jau rudenī vērsās Tieslietu ministrijā un valdībā ar lūgumu rast iespēju palīdzēt pieaugušo rēķinu kompensēšanai. Ministrija atbildēts, ka reliģiskās organizācijas kā juridiskas personas var saņemt valsts atbalstu kā visas citas. Ilze Daukanta Stērģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.